Re, viss ēters ir te! Bet no atkal pašmāju aktualitātes. 2023. gadā Lielvārdē bija paredzēts atklāt jaunu bērnu dārzu. Jau pirms teritoriālās reformas šā gada jūnijā valdība lēma par aizņēmumu piešķiršanu toreizējai Lielvārdes novada pašvaldībai. Bērnu dārza projekta izmaksas bija gandrīz 5 miljoni eiro. Ogres pašvaldība, kas pēc reformas iecer pārņēma, tagad to apturējusi, bet rindā uz bērnu dārzu Lielvārdē gaida 130 bērnu. Bērndārza ar 160 vietām bijusi Lielvārdes noda pašvaldība iecerēja celt iepratim Lielvārdes pamatskolē, jau pirms tam sākot piebraucamo ielu būvniecību, lai sakārtotu piekļuvi un transporta plūsmu. 5 miljonu vērto projektu Ogres noda pašvaldība tālāk nevirza, jo norāda uz pārlieku augstajām projektu izmaksām un šobrīd procesē esošo būvnieku kartaļa jautājumu. Šis iepirkuma rezultātā uzvarētājs ir, kas saistīts ar karteli, un mēs nevaram tādu slēgt līgumu. Mēs nedrīkstam pakļaut Ogres pašvaldību tādam riskam, jo var būt tāds, ka būs jāmaksā pēc tam šis soda naudas. Tomēr, domājot par bērndārzu pieejamību Lielvārdes pagastā, Ogres noda pašvaldība plāno atjaunot kādreiz slēgto Kaibalas skolas ēku. Šeit mācības jau nenotiek 7 gadus, un arī 2018. Gadā būvniecības valsts kontrole atsevišķas telpas ēkā atzina par bīstamām, uzliekot par pienākumu tās atjaunot vēl toreizējai Lielvārdes noda pašvaldībai. Lai arī darbi netika veikti, šobrīdējais saimnieks Ogres noda pašvaldība norāda, ka tos ir iespējams veikt arī tagad. Lielākā daļa telpu ir jau tagad izmantojamas. Pašas telpas jau tikai izmantotas bērndārza vajadzībām. Viņas ir plašas ar ļoti labām iespējām. Pašvaldībā tagad nolemts celt nevis ēku viena bērndārza vajadzībām, bet gan tā saucamo moduļu tipa būves. Šāds lēmums raisīja sasas diskusijas starp Ogres mēru un bijušajiem Lielvārdes deputātiem, kuri šobrīd ievēlēti Ogres domē. Veicot jaunu iepirkumu uz projektēšanu, mēs veco tā kā, noraidām, ja, kur jau ir bijis izstrādāts, ir saskaņojumi, ir aizņēmumi, lai to tā kā, nevar traktēt jau par līdzekļu izšķirdēšanu. Jūs jau, no jūsu puses tas tā ir. To tā var traktēt. Tagad pašvaldībā Leiškabu bērndārza projektus varējušot realizēt 3 miljonu eiro robežās. Tikmēr blakus Lielvārdei esošajā Ķēguma pagastā modultība bērndārza darbojas jau kopš 2018. Gada, un kā RTV norāda bijušais Ķēguma noda priekšsēdētājs Raivis Uzuls, savulaik tieši būvniecības ātrums bija noteicošais faktors par labu modultība ēkai. Tajā brīdī lētākais un ātrākais veids, kā tikt un atrisināt rindu jautājumu. Ēka, es teiktu, kad ir laba energoefektīva ēka, kas pilda savu funkciju. Šobrīd rindā uz bērndārzu Lielvārdes pagastā gaida 130 bērni. Bērndārzu pieejamības problēma atzīst arī vietējie iedzīvotāji. Nav jau zināms arī nākotnē, cik daudz to bērnu būs, kā būs. Ja? Tāpēc nebūtu jau slikti, ja būtu. Jo arī tāpatās, ka es savu mazo pirmo bērniņu vedu uz Montessori skoliņu, tur rindas ir lielas. Ogres noda izglītības pārvaldēs sola Lielvārdē jaunie bērndārzu problēmu atrisināšot. Ogres noda pašvaldība plāno arī vēl viena modultība bērndārzu būvniecību Ogrē, kur rindā uz pirmskolu ir vairāk nekā 500 bērnu. Dāce Siliņa, Artis Super, RTV.